Šodien esam Matīs ielas pagrabos. Šodien mums paredzēta lielā spēle. Cik lielā, cik te pagrabās var aiziet, bet cilvēki aptuveni 40-50. Un rezultātā arī tie visi, kas ieradīsies, varēs piedalīties izlozē. Izlozē būs dažādas veicinošas, interesantas balvīgas no ASV pirmkārtas veikala. Cerams, ka izdosies. Cerams, ka cilvēkiem patiks. Tad jau skatīsimies. No manis būs viss. Šodien pēdējā spēle.